Esiet sveicināti šajā saulgriežu laikā, kad pēc tik daudz kā padarītā domas ir vien par vasaras brīvdienām. Un lai tās būtu izdevušās, protams, viens no svarīgajiem nosacījumiem ir droša ceļu satiksme. Kādi tajā esam, to no arvien vairāk kontrolē ceļu policija ar savām jaunajām netrafarētajām automašīnām. Un izbraucot līdzi patruļā, secinājums ir, ka efekts tām ir. Jau vairāk nekā mēnesi valsts policijas rīcībā ir 40 jaunas netrafarētas automašīnas. Aprīkots ar visu nepieciešamo skaņas un gaismas signāliem, modernām ātruma fiksēšanas ierīcēm un labas kvalitātes video kamerām, kas filmē nevien priekšā notiekošo, bet arī aizmugurē un pat automašīnas salonā. Katram gadījumam tiek ierakstīta arī skaņa. Ja vien ceļa malā nav apturēts kāds pārkāpējs, tad uzreiz kopējā satiksmes plūsmā grūti atšķirt jeb atpazīt, ka tā policijas automašīna. Un ikdienas darbā, kontrolējot ceļu satiksmi, tas ir liels plus. Motociklu vadītāji labajam apstājamies. Sveicināt ceļa policiju, jūs varīgi apliecību tehnisko paslūdzu. Baltā nepārtraukta līnija. Baltā nepārtraukta līnija, kā apzināt? Baigi nesmuka bija. Tie autoosts. To ferīši tā sastājušies, ka tur nekādā viņiem dabūja uzbraukt virsotē līnijai bija. Jūs viņu pārbraucāt, šķērsojāt. Pēc tam turpinājāt braukt pa pretējo joslu. Motobraucēja pārkāpums tika piefiksēts Valmierā, uzreiz aiz centra tilta pār Gauju. Ja policija būtu ar trafarēto automašīnu, iespējams viņš to būtu pamanījis jau laikus un pārkāpumu nepieļāvis. Bet šajā gadījumā policija palika nepamanīta, bet pārkāpums gan ne. Šajā situācijā vēl arī jāpiebilst, pēkšņi skaņas un gaismas signāli apmulsināja arī priekšā braucošos, jo policijai cenšoties motobraucēju noķert, pāris autovadītājs šķiet īsti nesaprata, kurš jāpalaiž, un viens brīdis rotācijas aplī bija pat tāda kā savstarpēji drūzmēšanās, līdz policijai tika iedots ceļš. Bet par pašu pārkāpumu tas tomēr skaitās rupš, un tā kā personai arī ir vēl viens pārkāpums aktīvs, kā jau to pasaka priekšā datubāzē ievadītā informācija, daļēja atbrīvošana no soda naudas apmaksas nav piemērojama, līdz pat nākamā gada jūnija vidum. Pārkāpums fiksēts video. Būs. Bet to par tiem atbildu CSDD, tos mēs nepiešķiram. Sots jāsmaksā. Mēnešu laikā? Jā. Un šitā vairs neatkārtoja. Jā. Var beigties arī bišķiņ. Kaut kā likās, ka tā var visu laiku. Nevar, nevar. Tā kā izpētās līnijas piebrot, vajās tik tūlu, tā kā mēram speciāli. Nu jā. Tiek neviena. Jā, labi. Tā viss labi. Iesēžoties atpakaļ automašīnā, necik tālu nemaz netiekam, līdz tiek piefiksēts, varētu teikt, identisks pārkāpums. Vēl kāds motobraucējs visticamāk arī nepamanīs, ka turpat līdzās ir netrafarētais policijas transports, arī apsteigdams automašīnu rindu šķērso balto nepārtraukto līniju. Pārkāpums saprotat? Jā. Baltās nepārtrauktās līnijas šķērsošana. No nepārtrauktās līnijas puses. Kamēr priekšā motobraucējs atteicās runāt, taču noteica, ka līnijas jau te padzisušas un šajā situācijā var uzskatīt, ka nav tās pamanījis. Gan jau, ka policija arī nemaz nebūtu apturējusi, ja televīzija nebūtu braukusi līdzi. Tā kā citu pārkāpumu viņam pēdējā laikā nav bijuši, tad cer, ka policija apžēlos. Tomēr šis nav tas gadījums, kad var tikt cauri sveikā vien tikai ar brīdinājumu. Iepazīsties, ja? Veicāt. Apdzīšanas manevru, šķērsojot ceļu horizontālu apzīmējumu numur 920. Tas ir nepārtraukta līnija, no nepārtrauktās līnijas puses. Tik liels sots? Jā, sots 55 eiro, tā ir noteikta summa par šo pārkāpumu. Bez brīdinājuma iespējām, neskatoties to, ka jums nav aktīva pārkāpuma. Video redz, ja ka es pārļotu pārļotu. Protams. Desmit dienu laikā varat pārsūdzēt manu lēmumu. Ja to vēlties. Ja būtu nolīdz, tad varētu runāt par 50%, kas pastāv iespēja, bet nu, šāds pārkāpums diezgan rupšs, tāpēc šādi iespējams netiek dot.
Viedokļi par netrafarēto automašīnu nepieciešamību ceļu satiksmē atšķiras. Ir, kuri atbalsta, ir, kuriem to klātbūtne nevisai apmierina. Un tā viņš šķiet, ka tie pretinieki ir vien paši sistemātiskie pārkāpēji. Bet tieši tāpēc jau policijai ir jābūt iespējai viņus kontrolēt vairāk, un to var izdarīt ar zināmu paslēpšanos. Bet paturlēšana ar netrafarēto automašīnu jau nepieciešama arī prevencijas nolūkos, lai reizi pa reizei par pieļautiem pārkāpumiem atgādinātu arī tiem, kuriem tā nav ikdiena. Tā nu dodoties jau ārpus pilsētas, nākas apturēt kārtējo motobraucēju, šoreiz par ātruma pārsniegšanu. Iespējams, arī šajā situācijā savu lomu nospēlē tas, ka auto nav ierasti balti pelēkais ar bāku gunīm uz jumta, ko no attāluma pamanīt vieglāk. Turklāt situāciju uz ceļa nenovērtēja kāds busa vadītājs, kurš, lai arī policijas automašīnai ieslēgtas bāku gunis, tieši tajā brīdī, kad policija veica apgriešanās manevru, lai piebrauktu pie motociklista, bija uzsācis visus apdzīt. Labi, ka paguva laikus nobremzēt. Sveicināt ceļu policiju, jūs vadītie apliecību tehnisko paslūdzu. Pasteidzāties nedaudz. Cik to bija? 116 uz 90 atļautā. Tā ir grūti, jo ņēmi jau nozbūt. Arī šis motobraucējs nebija visai runīgs, bet atzina, ka jaunais policijas auto smuks gan, un to izmantošanu satiksmes drošības uzlabošanai tikai atbalsta. Tad man sodu vai brīdinājumu? Sodu. Tur nepastāv brīdinājums 200 km virsū, ir pirms atļautā. Jā. 40 eiro, tā ir noteikti naudas un bez brīdinājuma iespējām. Tad fiksētais 116. Nesanākšu. Vēlties sniegt paskaidrojumu kādu? Uz atsevišu veidu. Tad es varu paskaidrot visu kārtību. Tad šeit rakstam paskaidrojumu sniegt. Nevēlos viņus parakst. Te jau nav ko paskaidrot, kur jau viss ir. Ātrums ir. Nu, varbūt jums kaut pretenzija. Dziļā doma, pretenzija. Agrāk tādu nemaz nepiedāvāju. Nu, laika mainās. Tā, šeit te par protokolu kopijas saņemšanu parakstu. Jā. Jā. Motobraucējiem dodoties tālāk Cēsu virzienā, arī mēs ceļu turpinām uz to pašu pusi. Un jau atkal necik tālu netiekam, līdz policisti pamana no sānceļa izgriežamies autovadītāju, kurš nav piesprādzējies. Tā nu arī viņš tiek apturēts, un autovadītājam tā nu nebija tā veiksmīgākā diena, jo izrādās viņam par ko aizrādīt daudz. Sveicināt ceļu policiju, jūs vadītie apliecību tehnisko paslūdzu. Nav. Kas nav? Vispār nav. Persona, cik tad persona apliecinošs dokuments? Arī nav. Kāpēc nebijāt piesprādzējies? Es gribēju, es tiku biju izbraucis ārā un gribēju, un nesanāca, nepaspēju. Nepaspēju, tā kad jāpiesprādzējies? Kad... Pirms uzsākt, ne? Pirms kustī. Uzsākt, jā. Labi, uzgaidiet. Kamēr inspektors ar šoferīti iesācis sarunu, kolēģis jau datu bāzē pārbaudīs pieejamo informāciju pēc automašīnas numura zīmes, un izrādās, ka tai nav obligātā apdrošināšana. Pierakstot personas datus un arī ievadot tos datu bāzē, noskaidrojas, ka autovadītājam tiesībām beidzies arī derīguma termiņš. Nav arī medicīniskā izziņa, bet, kam nevajag nekādas datu bāzes, pietiek vien ar acu skatienu, automašīnai aizvien ir riepa sarādzēm. Riepa sarādzēm? Un jums ir beigusies apdrošināšana? Jo, nē, līdz jūlijā man. Nē, ir beigusies. Vajadzēs uzgaidīt, tik sastādzīs protokols. Par to, ka nebija josta un par to, ka nav apdrošināts. Beidzās? Termiņš, jā. Vispār ideāli. A cik tas ir sots? Tur ir apdrošināšana vien jau ir 85 eiro. Nē, labi, apdrošināšana vēl tas ir nieks. Man tā interesē pa pagājušu gadu, ka man šitais te piesabies ir beigušies. Tur aizliegums, izmantošanas aizliegums jums stājies spēkā. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka jūs nedrīkstat vadīt transporta līdzekli. A kurš man varēs viņu? Tāpēc viņš makšķerēšanā vietā aizbraukt. Kāds draugs jāmeklē? A man nav, visi jau, visi nav neviena nu, tiesība. Man jau arī nav vairāk. Labi, vajadzēs uzgaidīt, ja tik sastādīs protokols.
Lai arī pārkāpumu daudz, šādos gadījumos sots tiek piemērots pēc pārkāpuma nopietnības. Un šajā situācijā tas ir braukšana bez apdrošināšanas. Par to autovadītājiem var tikt piemērots naudas sots no 85 līdz 140 eiro. Vienmēr filmē, ne? Vienmēr ne, šoreiz. Tikai, ja? Tā, labi. Tātad, tu man izstāsti, kas te... Protokols ir par to, ka vadīt transporta līdzekli, nebūdams piesprādzējies. Es par to, piekrītu visam. Par to, ka nav apdrošināts. Jā. Par to, ka bija jums beigusies medicīna. O, johai, jā. Jā. Par to, ka jums beigusies termiņš vadītāja apliecībiem. Par to, ka nevarējāt uzrādīt vadītāja apliecību. Jā, nu es vienkārši jau cik te gadus neesmu bijis tagad. Es jau nezināju, ka šai tītām izskais tie nav šitais tie. Nu? A jūs nevarēsiet man pēc tam iekurbulēt, viņa nestartējas. Jūs nedrīkstat nemaz tālāk braukt. Man rekurtējas tiltā, tur pa labi ceļiņš. Man... Jūs nedrīkstat piedalīties satiksmē šādu transporta līdzekli. A jūs taču aizbrauks. Nu jā, sapratu. Sapratu, jā, labi. Tā vēlties... Es iešu no šeitnes ar kājām. Jā, tikai izliekat trīs stūri obligāti, jā? Obligāti. Tā, vēlaties sniegt kādu veidu paskaidrojumu uz atsevišķu vietlapas? Nē. Tad šeit ar vārdiem rakstat paskaidrojumu sniegt nevēlos un jūs paraksts. Vai tā tikai sakartība, bet šajā reizē ceļa policijai viens pārkāpējs pēc otra. Tā drīz vien automašīnas radars piefiksē, ka pretī brauc transporta līdzeklis ar 121 km/h lielu ātrumu. Šoferītis pārkāpumu atzina, steidzoties pakaļ bērnam uz nometni. Lai nu kā, tas nav attaisnojums, tāpēc arī tiek piemērots sots. Turklāt personai jau uzrādās, ka bijuši četri pārkāpumi. Tā nu nevar arī cerēt uz iespējamo pusi no soda. Uz radaru fiksētais 122 plus minus 3% radaru pieļaujamā kļūda, to mēs noņemam. Jums minimālais braukšanas ātrums 118 pie atļautā 90. Ja? Sots ir 40 eiro, tā ir noteikti naudas summa par šo pārkāpumu bez brīdinājuma iespējām. Nu lūk, nepagāja ne pusotra stunda līdz pieķerti jau pieci pārkāpēji, un veiksmīgi ceļa policijas darbs nu rit arī citu iecirkņu teritorijās. Jo ja iepriekš uz visu Vidzemes reģionu bija viena netrafrētā automašīna, tad nu tā gandrīz katrā iecirknī. Un kopš darbs ar tām uzsākts, piefiksēti daudz rupi ceļu satiksmes noteikumu pārkāpumi un pārgalvīgas rīcības. Tā piemēram Smiltenes novadā piefiksēts kāds steidzīgs motobraucējs, kurš uz autoceļa Smiltene Valka brauc ar 146 km/h lielu ātrumu. Sots 240 eiro, kā arī uz 3 mēnešiem atņemtas transporta līdzekļa vadīšanas tiesības. Tās pašas dienas laikā arī Smiltenes novadā pa A2 šoseju autovadītājs traucās ar 172 km/h lielu ātrumu. Par šādu pārkāpumu viņam draud naudas sots no 360 līdz 480 eiro, kā arī transporta līdzekļu vadīšanas tiesību atņemšana uz 6 mēnešiem. Neskotie autovadītāji motobraucēji domā šādi riskējot, ievērojami pārsniedzot atļauto braukšanas ātrumu. Bet aizvien jau problēma ir arī iereibušie autovadītāji. Un tā kā varētu teikt, tāds vasaras sezonas pasākuma laiks ir sācies, tad policija pievērsīs pastiprināt uzmanību arī tiem. Bet, protams, arī jau mēs katrs pats varam darīt kaut ko lietas labā, un tas ir atturēt draugu no sēšanās pie stūras reibumā. Nu, ko jūs ārstās? Au, nu, laiz lejā, es aizgribu vēl svinēt! Anon, atklāt, brauk, brauk! Tu diri mani! Es, ka tik šoļā, es tikai, ne tikai tev! Tu smīgs, toties dzīvs. Neļauj braukt reibumā. Šogad maijā Ceļu satiksmes drošības direkcija veica pētījumu par to, kāda ir sabiedrības attieksme pret automašīnas vadīšanu reibumā. Tajā tika aptaujāti vairāk nekā 1000 iedzīvotāji, un 90% aptaujāto to uzskata par nosodām rīcību. Aptauja arī rāda, ka katrs trešais respondents pēdējo 5 gadu laikā ir atturējis kādu iedzērušu autovadītāju no braukšanas. Taču ir arī vienaldzīgie, un tādi ir apmēram katrs desmitais, kuri atzina savu vienaldzīgo attieksmi pret tiem, kuri izlēmuši vadīt transporta līdzekli reibumā. Biežāk braukšana dzērumā par nepieļaujamu uzskata sievietes un vecāka gadagājuma cilvēki, turklāt izteikti atbildīgāki ir vidzemnieki.
Savukārt retāk braukšanu reibumā nosoda gados jaunāki vīrieši, kuri nāk no Zemgales un Latgales. Aptaujā arī noskaidrots, ka 18% no autovadītājiem paši ir vismaz reizi vadījuši automašīnu ar vairāk nekā oficiāli atļautajām 0,5 promilēm. Bezatbildīgākie autovadītāji pārsvarā ir vīrieši vecumā no 18 līdz 24 gadiem, kuri visbiežāk dzīvo Latgalē. Ceļu satiksmes drošības direkcijas veiktajā pētījumā secināts, iedzīvotāji prāt, visefektīvāk no sēšanās pie stūres dzērumā spētu atturēt bargāki sodi. To apstiprina 32% iedzīvotāji, kā arī pastiprināta policijas kontrole, un tā domā 27% respondentu. Daudzreiz raidījumā esmu stāstījis, ka ceļu satiksmes drošības direkcija veic arī automašīnu tehniskā stāvokļa apkopojumu. Un arī tas ir svarīgs ceļu satiksmes drošībai. Un tā kā daudz automašīnām tiek konstatēti dažādi tehniski bojājumi, tad var gadīties situācijas, ka kādu dienu kāda paliek uz ceļa. Un ir novērots, ka daudzi autovadītāji vai nu ir aizmirsuši, vai arī necenšas piepūlēties, kaut kā pabrīdināt citus autovadītājus par savām līkstām, kas arī var radīt bīstamību. Ko tad nozīmē piespiedu apstāšanās? Tas ir jā, ar transportlīdzekli kaut kas ir noticis tīri tehniski, vai arī tajā pašā laikā tā ir vadītāja veselība, vai pasažieru veselība, vai arī bīstam kravu izkritus uz ceļa, nu, respektīvi kaut kāda cita bīstamība, pareizāk jāsaka, uz ceļa. Nu, un šī brīdī, ja tā, ka mums ir šī piespiedu apstāšanās, varbūt tās vairāk tieši par šīm ķibelēm, kas ir saistītas ar automobīlu. Nu, ja tīri tehniski kaut kas ņem notiek, ja tad viņš noslāps, mēs viņu iedarbināt vairs nevaram, kā tu mums rīkoties. Ko parasti visi aizmirst, pirmais vienmēr vajadzētu izdarīt tā, vai arī pat palūgt citu palīdzību, vai arī pāriem vadītājiem, jā, tad redzot šādu veidu situāciju, vajadzētu palīdzēt atbrīvot brauktuvi. Tas rada bīstamību gan pašiem tiem, kas tur ir palikuši ar šo transportlīdzekli, gan arī citiem ceļu satiksmes dalībniekiem. Nu, kā piemērs šnīta gadījumā, brauktuve, apdzīvot vieta, nu, šnīta brīdī, intensīva satiksme, nu un kādam ir notikusi tā ķibelīte, viņš tagad ar savu automobīlu tā tad ir palicis. Protams, mēs visi zinām, ka ceļa satiksmes noteikumos ir teikts, ja piespiedu apstāšanās vietās, kur apstāties un stāvēt ir aizliegts, vai kur tas var apdraudēt ceļa satiksmes drošību, transportlīdzekļu vadītājiem ir jāiededz avārijas gaismas signalizācija un jāaizliegt, tā tad ir avārijas zīme. Tas būtu 15 metri, tā tad ne tuvākā 15 metri pirms, tā tad šī šķēršļa. Ja, tad 15 metri. Ja mēs runājam par ārpus apdzīvot vietu, tad tas būtu ne tuvākā 100 metrus. Bet katrā gadījumā, ja arī tāda situācija ir sanākusi un satiksme ir intensīva, ja mēs runājam par sastrēgumu veidošanos, ja mēs runājam par iespēju izbraukt, tad, protams, pirmkārt jau vajadzētu ko darīt? Vajadzētu censties, un arī to mums parāda ceļa satiksmes noteikumi, dažkārt mēs to aizmirstam, mums vajadzētu darīt visu iespējamo, lai to transportlīdzekli nogādātu tādā vietā, nu, kur apstāšanās un stāvēšana nav aizliegta, un kur tas neapdraud ceļa satiksmes drošību, vai arī, nu, respektīvi nerada traucējumu citiem ceļa satiksmes dalībniekiem. Nu, ja vadītājs ir viens pats, protams, viņš kādu var apturēt, kādam var palūgt palīdzību, un vienkārši viņu kādā šķērsielā, ja tur kādā tūmā ir, ja mēģināt šo transportlīdzekli aiztransportēt. Protams, ja tur ir nolūzis rats vai tādas stibeles, ka viņi tiešām vairs nevar izkustināt no vietas, nu, tad citu variantu nav, bet ja mēs stāvam, ieslēdzam avārijas gaismas tikai, ja, un vai izliekam avārijas zīmi, ja, un veidojot šādā veidā sastrēgumu gaidam, kad atbrauks palīdzība. Nu, īsti tas tā kā pareizi nebūtu. Ārpus apdzīvotās vietās viennozīmīgi šinīte gadījumā tie braukšanas ātrumi ir lielāki. Un arī šinīte gadījumā, nu, ja mums arī ir kaut vai tās pašas nomales, ja, nu, nav nekādas krustošanās vietas tūmā, protams, ja, censties pēc iespējas, ja, tad ātrāk, ja dabūtu automobīli uz šīs nomales, ja, nu, lai mēs, nu, neradītu šo bīstamību. Protams, arī tajā pašā laikā, ja mums arī tur ir noticis kaut kas, un tas apdraud ceļu satiksmes drošību, ja, tad viennozīmīgi, kas mums atkal ir jādara, jāslēdzam avārijas gaismas,
un izliekam avārijas zīmi. Un avārijas zīmi, ja tā ir ārpus apdzīvotu vietu, mēs izliekam ne tuvāk kā 100 metri. Nu, un, protams, pārējiem vadītājiem, piemēram, tuvojoties klāt, redzot arī kaut vai kaut kādu šādu veidu bīstamību, ja arī tur notiek kaut kādas darbības uz braucamās daļas, ja, uz īsu brīdi, ieslēdzot avārijas gaisa signalizāciju, pabrīdina nāku. Aizmugurē braucošos, līdz ar to tad mēs saprotam to, ka mums kaut kas tur notiek, ka mums ir nepieciešama braukšanas ātruma samazināšana, jo uz ceļa ir kaut kāds šķērslis. Nu, bieži vien mēs arī daram ko? Mēs avārijas gaisa izmantojam kā paldies pateikšanu. Bet tajā pašā laikā vai tas īsti būtu pareizi, jo dažkārt citās valstīs tas norāda uzreiz, ka ir jābremzē, ka jābrīdina citi, ka veidojās bīstama situācija uz ceļa. Paldies, varbūt tās, ka mēs varētu pateikt savādākā veidā, tas ar virzienrādītāju pa labi, pa kreisi, pa labi, ja? Nu, nomirgšināt, bet no avārijas gaismas kā tādas, nu tīri kā paldies, viņš tā kā nedara. Tas nav likuma punkts, ka tas tā ir jādara, bet šī brīdī, protams, mēs varētu pastāstīt par tām briesmām, kas notiek, kas vadītājiem braucot aiz katru nākošu automobīļu, ja, spētu redzēt, spētu reaģēt, spētu ja, tad uzreiz bremzēt, samazināt tad šo braukšanas ātrumu. Man tāda prakse bija savā laikā braucu uz Zviedriju, un migla ārā bija. Un pretī braucošie brauc un uzmiršina ar uguņiem, un es īsti nevaru saprast, nu, kas tur notiek. Nu, sāk lēnāk braukt, būt piesardzīgāks. Ja? Latvijā noteikti mēs domātu, ka tā ir policija tur stāv, bet šī brīdī viņi brīdina tikai tāpēc, ka pa brauktu uz malu pārvietojās stalbriežu bariņš, un viņi tā mierīgi tie brieži tur arī pa to brauktu pastaigājās. Ja? Tā kā jebkurā gadījumā mēs varam dot kaut kādus brīdinājumus, ja, lai vadītājs būtu uzmanīgs, piesardzīgs, tas liek vadītājiem aizdomāties, līdz ar to tad viņš samazina šo braukšanas ātrumu nedaudz, ir tātad koncentrējās vairāk uz to, kas notiek transportlīdzekļu priekšpusē un ir okay. Un tieši tāpat arī, ja mēs redzam, pamanam, ir, ja mēs arī varam pabrīdināt aizmugurē braucošos tieši ar šo avārijas gaismu par to, ka kaut kas priekšā notiek, ka ir jābūt ir piesardzīgiem. Ir taisnība, jo laipnāki un izpalīdzīgāk būsim, jo drošāk būs arī ceļu satiksme. Tāpēc neļaujiet braukt draugam vai kādam citam reibumā un nepabrauciet garām tiem, kuriem ir gadījusies kāda ķībele. Visu labu!